kaut kā neveiksmīgi. No spēlēja, bet tajā spēlē dzelme pārliecinoši. Dzelme ātri jau mums spēlē, tur jau Silva pret Solaviču. Kečānos. Labs centrējums, bet dzelme labi iziet ar dūru nospēlē. Izšķērdēja, tā ir to iespēju Daugavpilī, glāja Kristaps Dzelme. Tarasa un lielas iespēja bija centrējums. Tur viens Tarasos ar galvu, bet neicināk viņam sitiens. Pilnīgi viens, žēs, ka spēlē viens par vienu arī apspēlē Gliņš Gluško, bet piespēlēja vārtiem neprecīzi. Tarasos tur vārtu priekšā gaidīja, jau bija ieņēmis pozīciju, bet neizdevās Rižēvskim piespēlēt. Tikmēr Jūra, man liekam, vēl ir rezervē ir. Jo pieminēts aizsieks Šiļuks, ir... Tāpat ir Kirils Grigorovs. Ir piespēlis tālu stabu, tur gan Ikelnieks bija viens cities pa vārtiem, Dzelme. Tver bumbu, es izskatās veids centrējumu, labi piespēlis sodu laukumā. Dzelme šķiet kontrolē situāciju, jā. Sodu laukumā, Dāls Ikelnieks ar bumbu, jāgūst vārti. Un šeit fantastiski spēlē Dzelme. Ļoti labi tverta bumba. Nu, atsist šajā epizodē, bet Ikelniekam bija jāgūst šeit vārtu. Aizmugus stāvokļi nebija, viņš bija pavisam viens. Un Dzelme parāda sev no labākās puses. Labi uzsita Ikelnieks ar kreiso kā. Mājumkustības var uzsist, sīties pa vārtiem un Dzelme iesaistās spēlē. Varbūt cenšās novērst uzmanību, ka Dzelme varētu domāt kāds cits sitīs. Nu, vērosim, kā Torres sitiens netāri pat piespēle vai sitiens. Nu, astotais numurs dodas laukumā Liepājniekiem. Labs sitiens Māra var paklausīt pildījumus. Ir bumba kreisā malā, piespēles sodu laukumu un Dzelme veiksmīgi nospēlē ar balsi. Tad Šačins izlēm centrēt uz tālo stabu. Šeit Dzelme pārliecinoši nospēlē un šeit jau Briškens nesņem tomēr bumbu. Dzelme izlēm piespēli dot uz priekšu. Šis nav mēne pret Panasjuku centrējums Gauračam. Vācijam jāspēlē pirmajām, tā arī Dzelme spēlē. Pret metu viņš ielēda divus vārdus, bet pietiekami normāli. Centrējums to stabu, Gauračs pirmā īstā iespēja šajā spēlē, Gauračs no tūs distances sit ar galvu zem vārtu pārlekņa, Dzelme glābi komandu. Tu pats vēl blakus bija arī Mehmeridža, bet man liekas tas bija Gauračs, kurš pieskārās pēdējais bumbai. Centrējums, Gauračs solokumā, mēnā, vēl viens sitiens, Dzelme atkal glābi, ļoti labi nospēlē Dzelme, vēl viens moments Sparta. Par bumbu šeit nedaudz ir būt rāpīgi Kristapam, bet nu, viskārtībā ar Dzelmi nekāda triecienība nebija sāpīgi. Nu, tiešām jau Spartim pēc tam ekranas jau krietni vājāks sniegums, arī sezonas vidū viņš tika atbrīvi. Gauračs, vēl viena kļūda Jūrmalai, labs ies no distances. Bīstam sidienas galvu, nezinu. Arhins, visvēl ir vārtiem tieši virsūt Dzelmam, vēl viens. Vēl viens izdāļāts pretzbrukums, vēlāk Šlampem. Šlampi gar vārtiem asi un vārtu pārliknis! Piespēles iedās nāca sidienas par vārtiem, vārtu pārliknis. Astoņiem gūtiem punktiem, nu pagaidīsim pēc centrējuma, turpināsim. Labi iesgainā nospēlēt Dzelme. Nemainīgi virsvadībā Ventspils komanda. Jelgava 1-1 atvainojos, Jānis Ikaunieks. Nu labs apvešanas manevrs, bet... Labs sitiens! Un labi spēlē Dzelme. Laks šoreiz uzbrukums smailē. Piebilst gan, ka pāri vārtiem. Labs moments Liepājniekiem. Nu, spēles norit pilnā sparā, bet ne ar virslīgas komandas. Daudz tas par skādi. Otrā puslaikā paliek ļoti. Man krievisks vārds viens ienāca prātā. Un zaudz sev radīt. Un beigās norībināja Kristaps Grebs vārtu stabu. Tā ir vienkārši. No šeit Kristaps Dzelme nospēlē. Maz viņš tiek pie bumbas, jo redzat, ka pāršas pieder Jūrmalē, neapšaubām. Lai sitiena pozīcijā, Paulo sit, nu uzreiz manīju, ka sitiens ir ārkārtīgi neprecīzs, paveicās, ka trāpi viņš pa Jūrmalē. Un šeit Kristaps Dzelme neriskē tvērt, izsit ar durēm, bet ne pārāk veiksmīgi. Bumba būs uz augšā, nevis centrējums, un centrējums neveiksmīgs rokās. Dzelme kārtām realizēja pa vienai pendelī. Zaudējumā 1-3 pret Jelgavu, zaudējumā nomainī Priedēnu pret Milšēvi. Pavisam citāds sastāvs bija Jurmalē, tā ka jau divreiz kopš tā laika ir mainis. Šeit kā kļūdās tas pats, Gatis Kalniņš arī piesteidzās un ievirzība. Šis pilda standarta situāciju. Bumba lido vārtu virzienā, bet diezgan viegli Kristaps Dzelme bumbu tvēra. Nu, atkal spēlēs gājienā Dzelme, nospēlē.